Kas pieņem liels, nopietnas un atbildīgas lēmumus? Veci vīrieši. Nesen uz ASV prezidenta amatu kandidēja divi kungi, vīrieši labākajos gados, kuriem kopā vecums bija 151 gads. Bet kas bija tie cilvēki pirms 102 gadiem, kas mūsu zemītei solīja spožu nākotni? Kā izrādās, tie nebija ne tikai veci kungi, bet arī jaunieši. Sprāgeni un jauni cilvēki. Latvijas tautas padome bija tie cilvēki, kas stāvēja uz Nacionālā teātra skatuves un teica, te tagad būs īsta valsts, ko sauc Latvija. Mūsu zemīte dzemdēja 38 vīrieši un viena sieviete. Lūk, tas man patīk. Pils dibinātāja vidēja bija par 10 gadiem jaunāka nekā mūsdienu Saeimas deputāti. Viņa vecums bija 37,8 gadi. Ja mūsdienās Saeimā jaunākajiem dalībniekiem ir 28 gadi, tad tālajā 1918. Gadā jaunākais dalībnieks Bruno Kalniņš bija viena nieka 19 gadus vecs. Iespējams mūsdienās viņš censtos vēl tikai pabeigt tālmācību. Un viņš nebija vienīgais jaunietis tautas padomē. Labdien, vēsturnieki, man! Labdien! Vai jūs varat lūdzu pastāstīt vairāk par jauniešiem tieši tautas padomē? Ir vairāki jaunieši, gados jauni politiķi, kuri iesaistās tautas padomē. Ir klāt arī Latvijas Republikas dibināšanas brīdī. Visjaunākais, piemēram, Bruno Kalniņš, 19 gadu vecumā. Iedomājieties, 19 gadu vecumā jūs dibinātu valsti. Tas ir kaut kas neiedomājams. Es, piemēram, savu mājiņu neļautu, laikam, projicēt vai būvēt 19 gadus vecam jaunietim. Kā jums liekas, mēs varam uzticēties šai valstī? Šajā valstī mēs noteikti varam uzticēties, tāpēc, ka mēs paši arī veidojam šo valsti. Nu, kas tad ir demokrātija? Ir biedrības, mēs iestājāmies un, piemēram, šogad pat aktuālais jautājums Rīgā par veloceliņiem. Ir dažādas aktīvistu grupas, kuras izvirza mērķi, iesniedz likumprojektu, rosina un dažkārt arī miermīlīgas protesta akcijas. Arī tas piederās pie politikas, pie demokrātijas. Un, ja mēs domājam par jaunlatviešiem 19. Gadsimtā, kur Krišāns Valdemārs vai dzejnieks Auseklis vai citi, kad viņi sāk darboties, nebija iespējams brīvi paust savas domas, brīvi izteikties par to, es domāju, te vajadzētu darīt tā, un tas ir tas, ko vajadzētu novērtēt. Tā lieta nav pašsaprotama. Jaunlatvieši, tie bija jauni latvieši. Viņi darīja lietas, kas vēl nebija darītas. Mēs jaunlatviešus iztēlojamies kā vecs vīrus ar bārdām un muguras problēmām, tā kā man. Bet padomā vēl, padomā dziļāk. Tie ir jauni latvieši. Piemēram, Krišjāns Barons. Dainas skapī viņš sāka likt dzīves otrajā pusē, bet jaunības gados viņš nāca klajā ar tādiem zinātniskiem rakstiem kā kas ir gaiss un jūras cūks. Barons savos jaunības gados rakstīja avīzēs arī par to laiku jauno un radikālo Darvina evolūcijas teoriju. Visticamāk, ja avīzēm būtu bijuši komentāru sekcijas, viņš saņem daudz hate komentārus. Un visticamāk, viņš saņem hate komentārus arī mūsdienās. Un tas viss, ka viņam bija knapi pār 20. 24 gadu vecumā viņš sarakstīja savu pirmo grāmatu par geogrāfiju. Mūsu tēvzemes aprakstīšana un daži pielikumi īsumā saņemti. Tā bija pirmā plašākā geogrāfijas grāmata par Baltijas reģionu un apliecinājums, ka viņš ielikums īsumā ir saņēmis. Krišjāns Valdemārs arī nav tikai iela. Viņš ir cilvēks, viņam ir jūtas un svarīgs viedoklis, ko paust. Un jau 23 gadu vecumā viņš uztaisīja pirmo latviešu bibliotēku, lai arī toreiz cilvēkiem būtu vieta, kur bez maksas lietot internetu. Ir arī tādi latvieši, kur ievērojamākie darbi tika paveikti tieši jaunībā, jo gluži vienkārši ilgāk viņi nenodzīvoja. Auseklis, piemēram, bija savos agrajos 20, kad sarakstīja dzejoli, kas tika izmantots ikoniskajā top 40 megahitā Gaismas pieces. Viņš arī aktīvi pauda jaunlatviešu uzskatus un bieži strīdējās ar vācu mācītājiem un muižniekiem, tāpēc bieži viņam nebija darbiņa. Vispār sākotnēji vārdam jaunlatvietis
bija tāda negatīva pieskaņa, jo tā, kāds vācbaltiešu mācītājs esot nosaucis Juri Alunāni un norādījis uz viņu dumpinieciskumu. Bet tad jaunlatvieši esot sapratuši to, ka nav tādas lietas kā negatīva publicitāte un sākuši sevi paši šajā vārdā tevēt. Runājot par cilvēkiem ar sliktu publicitāti, es reizēm Rojam kaut ko pasaku un viņš man atbild. Tas nav īsts vārds, Kristiāna. Bet viens vīrietis Latvijas vēsturē nav pazinis Roju. Juris Alunāns līdz savai nāvei 31 gadu vecumā izgudroja vairāk kā 9 jaunvārdus. Precīzāk apmēram 600. Un 600 minus 9 ir 591 vārdu vairāk viņš izgudroja nekā es teicu. Man liekas, vajadzētu laboties, jo man liekas, Krišāns Barons ir pirmais cilvēks pasaulē, kurš arī ir piedzimis ar vārdu, jo es neesmu redzējis nevienu bildi, kur viņam nav sejas apmetojums. Un, manuprāt, tas ir diezgan iespaidīgi, kad esam pirmie. Tas noteikti bija viņa stils, jo arī agrīnākajās fotogrāfijās, kas ir no Krišāņa Barona, viņam arī jau ir varbūt netika izteikta un izteiksmīga kā vecumdienās, bet jā, tas bija viņa vizuālais stils. Jā, parunāsim par jaunlatviešiem. Kā jums liekas, ja būtu tajā laikā visi sociālai portāli un TikToks un vēl visādi citādi, tad jums liekas, viņi tur uzturētos? Pilnīgi noteikti. Viņi gandrīz dzīvotu tikai tur. Auseklis, nezinu, tur spridzinātu ar dažādiem indīgiem postiem par to, ka pastāvošā iekārta nav līdz galam laba, vai Krišāns Valdemārs kaut ko provokatīvu tur visu laiku rakstīt. Pilnīgi noteikti. Vai viņi izmantotu TikToku? Jā, noteikti. Pirmo reizi publiski ideja par neatkarīgu Latviju izskanēja 1903. Gadā, un to skaļi pateica Miķels Valters, kuram bija 29 gadi. 15 gadus vēlāk viņš stāvēja šeit, uz Nacionālo teātru skatos, te, un kļuva par vienu no Latvijas valsts izveidotājiem. Cik daudz no mūsu idejām piepildās? Man bija ideja uztaisīt sorbertu no baklažāniem, bet vai tas piepildīsies? Nezinu. Visi manis pieminētie personāži ir uzskatāmi par tā laika aktīvistiem. Vai kaut kas tamlīdzīgs ir iespējams arī mūsdienās? Tos jautāšu cilvēkam, kas nodarbojas ar citiem cilvēkiem. Kāpēc mūsdienās ir tā, ka mums vienkārši ir iebijās aktīvisti dažreiz? Viņi ir skaļi un cilvēki negrib viņiem pievērst uzmanību. Kāpēc? Kas ir aktīvisti un ir cilvēki, kas redz kaut kādas problēmas vai netaisnības un nevienlīdzības pasaulē, kurā viņi dzīvo un mēģina viņus labot? Un tas ir ļoti interesanti, jo tev ir reāla taisnība. Daudziem cilvēkiem reāli besi aktīvisti. Un tam ir vairāk iemeslu, tas ir potenciāli tāpēc, ka cilvēki negrib justies vainīgi un cilvēki jūtas tā, kā viņiem personīgi tiktu uzbrukts, kad kāds cits saka, šis nav godīgi vai šis nav pareizi. Cilvēki baidās, ka tas nozīmē, ka tā ir viņa vaina un viņi negrib tā justies. Arī daudzos gadījumos cilvēki domā, ka viņiem personīgi kaut kas tiks atņemts, ja lietas mainīsies, kaut vai no antropoloģiskā viedokļa. Cilvēkiem nepatīk pārmaiņas. Ir grūti reizēm pieņemt, ka lietas var mainīties pat ļoti dramatiski. Bet tāpat laikā tie cilvēki, kas mums besīs šobrīd, tagad nē, kurus mēs nākotnē idealizējam kā varoņus, kā jaunlatviešus, jo viņi veica milzīgas sociālas pārmaiņas, kuras mēs no vēstures viedokļa uzskatām par ļoti svarīgām. Krišāns Valdemārs atvērta pirmajā bibliotēku. Man vecumā arī ir bibliotekāri, bet man liekas, bibliotekas ir pārāk daudz, jo... Un Bruno Kalniņš savukārt arī piedalījās Latvijas valsts dibināšanā. Man liekas, atvērt bibliotēku un nodibināt valsti, tas ir... Es liktu to tādā lielo sasniegumu kastītē. Kas mums ir jādara, lai mēs izdarītu kaut ko lielu, jo, piemēram, mēs nevaram arī nodibināt valstis, jo visi zemes pleķīši ir aizņemti, izņemot Antarktīdu gan jau, bet neviens negrib dzīvot Antarktīdā. Kas vēl ir palicis? Nav obligāti jāuztaisa kaut kas jauns. Tu vari mainīt kaut ko esošu. Un tas var būt tikpat svarīgi un tik nozīmīgi. Tu varētu būt viena no Latvijas nākamajām prezidentēm. Un otrām kārtām, kas ir lieli sasniegumi, ja ne maksimizēta versija tam, par ko mēs, man liekas, runājam vienmēr, ka mēs runājam par aktīvis. Tas ir vienkārši uzlabot cilvēku dzīves. Un es domāju, ka viena cilvēka dzīve nav gana nesvarīga vai gana maza, lai viņu nebūtu vērts uzlabot. Un tas ir dienas beigās tas, ko mēs mēģinām darīt. Tev nav obligāti jācenšas nodibināt savu valsti vai kaut vai vadīt savu esošo valsti. Tu vari darīt kaut ko daudz mazāku, kas būtu nevienā veidā ne mazāk svarīgs. Kā tas, ko izdarīja Valdemārs vai Kalniņš. Kristiāna par prezidenti 2040?
Kā tu uzdrošinās? Kā tu uzdrošinās? Starp citu, 1918. Gadā starp visiem vīriešiem, kas dibināja Latviju, bija arī viena sieviete – Klāra Kalniņa. Viņa aicināja no vēlēšanu sarakstiem nesvītrot nevienu sievieti un ļoti fanoja par Aspazīju. Izrādās Latvijas vēsturē arī ir bijušas citas sievietes, bet par viņām mēs parunāsim nākamajā sērijā. Jūs daudz zināt par vēsturi, jo jūs esat vēsturnieks. Jums dažreiz nav tāda viegla sajūta zinot to, ka vēsture jau pagātne pagāja, un jums vairs nebūs īsti jāmācās nekas jauns, jo vēsture jau pagāja, un jūs jau zināt. Jo jūs vēsturi jau pagāja, un jūs zināt vēsturi, un tad vairs